Meža dienu un Latvijas pašvaldības savienības projekta pašvaldību labie darbi Latvijas simtgadēju parkos ietveros Madonas pilsētas centrā mīlestības graviņā nu pat tapuši jauni kokaugu stādījumi. Projekta mērķis ir padarīt krāšņāku Latvijas parkus un vidi ar kokaugu stādījumiem, gatavojoties Latvijas simtgadēju. Tad nu, arī mēs tā kā veicinām skolēno šo te atbildības sajūtu pret dabu un mīlestību pret savu dzimteni, dzimto Latviju, kā arī pilsētu Madonu. Brīnišķīgas, labas sajūtas, ka var palīdzēt gan Madonas tā kā pašai vidusskolai, gan mīlestības graviņai, jo šeit bija vietas, kur tiešām vajadzēja kokus. Patīkam arī uz stundām neaiziet un vienkārši palīdzēt. Cik svarīgi ir vispār šādas te akcijas, šāda koku stādīšana? Nu, kā tavuprāt, kā jaunatne uz to skatās? Nu, manuprāt, jaunatne varbūt uz to neskatās, nu, baigi, ka viņiem to vajadzētu, bet, ja tā, principā, paskatās, tas noderētu gan pašai Madonai, gan tā, jo kā nekā mēs dzīvojam šajā pilsētā, viņu vajag kopt, saudzēt, palīdzēt attīstīties. Un tiesa, tieši skolēni šodien ir centrālais darba spēks. Galvenie šodienas strādātāji, protams, ka ir skolēni, Madonas vidusskola, Madonas Valsts ģimnāzija mums nākas palīgā 12 klašu audzēkņi. Tātad kopumā mēs iestādīsim 70 stādus, būs gan no skuju kokiem, būs gan eglis, gan lapeglis, un no lapu kokiem būs bērzi, kļavas, spirejas. Tā kā sortiments ir diezgan plašs. Kaus ar speciālisti stādu materiāli, starp kuriem arī ozols no Oskara Kalpaka dzimtajām mājām Liepsalās, nav izvēlēts nejauši, bet rūpīgi izraudzīts, ņemot vērā augšanas apstākļus parkā. Arī stādīšanas vieta saskaņota, ņemot vērā nākotnes perspektīvu. Šī ir viena no parka sastāvdaļām, un izvēlēts tiks šī te labā puse gar Valdemāra bulvāri. Ņemot vērā, ka pārējā daļā ar laiku tiks veikta rekonstrukcija. Un šī vietā kokaugus šobrīd nav ieteicams stādīt. Mīlestības graviņā pēdējos gados apzināti neko nestādījām, jo nevienam nav noslēpums, kad briest rekonstrukcija graviņai. Viņa ir nepieciešama, jo pēdējos gados ļoti strauji bojā iet oši un gobas, ir slimības kārusi. Ar šo problēmu saskaramies ne tikai mēs, bet arī visa Latvija un pat Eiropa. Tāpēc ļoti daudzi koki krīt ārā un ir nepieciešams stādīt kaut ko vietā. Un tad, nu, šis ir tas pirmais solis, kad mēs kaut ko arī reāli uzsākam darīt. Kaus ar projekta dalībnieki šis ir nevien pilsētvides labiekārtošanas un mīlestības graviņas rekonstrukcijas pirmais solis, bet arī labas gribas un mīlestības apliecinājums valsts simtgades svētku kontekstā.